Re, viss ēters ir te! Saimes deputāti uzskata, ka Latvijai noteikti jākļūst neatkarīgākai no Krievijas enerģētikas un nav pieļaujams, ka mūsu valsts iepērk gāzi no Krievijas, netiešā veidā finansējot karu Ukrainā. Atbildīgās parlamenta komisijas deputāti tāpēc aicina politiskā līmenī apņemties turpmāk neiegādāties Krievijas enerģētikas resursus. Turpina Madara Līcīte. Latvija nav vienīgā valsts, kas iepērk Krievijas gāzi. Piemēram, Somijai vispār nav citu iespēju, taču nākotnē jādomā, kā situāciju mainīt, meklējot citus risinājumus. Latvijas aizsardzības budžets tātad ir ap 700 miljoniem, vairāk vai mazāk. Tas nozīmē, ka mēs katru gadu tikai gāzes ziņā nosūtam uz Krieviju vairāk kā pusi no budžeta, ko mēs ieguldam Latvijas bruņotajos spēkos, kas ir absurds savā būtībā. Valdības uzdevumā Latvenergo jau ir iegādājies divus kuģus ar sašķidrināto dabas gāzi, kas nodrošinās Latvenergo ar nepieciešamo gāzi, lai netiktu apdraudēta siltuma apgāde Rīgā, ja rastos problēmas ar piegādēm no Krievijas. Mēs arī domājam par vēl papildus, varētu teikt, kuģa iegādi vēl vienu ar gāzi, lai nodrošinātu pie kritiskajā situācijā, lai varētu stāties Latvijas gāzes vietā, varbūt arī Latvenergo kā gāzes piegādātājs mājsaimniecībām, un tad šo problēmu mēs varētu teikt atrisināt vienkārši, bet noteikti nelēti. Komisijas deputāti rosina meklēt citas iespējas enerģētiskajai neatkarībai, piemēram, pēc iespējas vairāk domāt par atjaunojamo resursu izmantošanu. Tāpat nemazāk svarīgi esot saudzīga elektroenerģijas lietošana. Mēģinam kaut kādā veidā pierunāt iedzīvotājus, pierunāt paši sevi, sākt taupīt enerģiju un dabīt ne tikai siltumenerģiju, saupīt elektroenerģiju. Elektroenerģija mazāk būs jāsaražo gāzi, mazāk gāzi patērēsim. Komisijas deputāti uzsver, enerģētiskās neatkarības nodrošināšanai jārīkojas izlēmīgi un nedrīkst ne ar centu finansēt Krievijas sākto karu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.